Jelgavas bērnu namā notiekošais bija galvenais saruna temats arī šodien Rīgas pilī valsts prezidentam tiekoties ar labklājības ministru Jāni Reiru. Prezidents pievienojas ministra viedoklim, ka tikai aprūpes formas maiņa bērnu namu vidas aizstāšana ar audžu ģimenēm un adaptētājiem ļaus pārtraukt bērnu namos notiekošo. Savukārt Jelgavas pašvaldības rīcību nevis aizstāvot centra bērnus, bet sākot kampaņu pret vardarbības atklājējiem, labklājības ministri sauc par gļēvu. Stāstāja Kince. Sistēmas bērni, kā bija nosaukta sabiedrisko mediju rubrika par bērnu namā Jelgavā redzēto vardarbību pret audzēkņiem, bija stundu garās tikšanās temats šodien Rīgas pilī. Tajā pat laikā nekādi jauni skarbi paziņojumi vai notikušā vērtējums šodien pēc tikšanās neizskanēja. Ministrs ar prezidentu pārnājas, cik neaizsargāti ir bērnu namos mītošie pret tur notiekošo un pret pašvaldības bezzobainību. Pieaugušo dzīvē, reālajā dzīvē ir daudz normatīvo aktu, kur varmākas tiek nošķirtas no ģimenes vai tie, kas ar morālo varmācību vai ar fizisko darē. Tad šī gadījumā, bērnu gadījumā tas nav iespējams. Ja? Un šīs institūcijas darbību pilnībā ir atkarīga no pašvaldības, no bāriņties un pašvaldības sociālajiem dienestiem. Ministrs norāda, ka tieši Jelgavas domē būtu jāspar konkrētu soļu izvērtējot vadītājas rīcību. Runa ir par bērnu un par bērnu interesēm. Un no šī pamata ir arī jāaiziet, nevis domāt par to, kas ir samelojis, kas nav samelojis, vai veidot PR kampaņas pret cilvēkiem, kas ir devuši informāciju. Tā ir ļoti negodīga rīcība un praktiski šajās pozitīvisma vai PR kampaņās pret šiem cilvēkiem, kas ir snieguši informāciju, ir gļēvuma pazīme un es vienkārši nevaru to savādāk nosaukt un praktiski šāda rīcība ir ļoti nosodāma. Ko jūs kā ministrs tieši varētu darīt? Es jau teicu, vienīgais instruments ir Bērnu tiesību aizsardzības inspekcija, kur patreiz veic izmeklēšanu par izņemtiem dokumentiem un vienīgais instruments būs piedāvājums administratīvi sodīt, ja ir pārkāpums. Arī prezidents atbalsta ideju, ka tikai ģimeniska aprūpes modeļa ļaus aizvērt bērnu namus Latvijā. Nedrīkst būt tādi inkubatori, kas nāk mums vēl no iepriekšējām valstīm, no seniem laikiem. Praktiski, ja mēs dzīvojam Eiropas demokrātisko valsts saimē, mums arī jāpārņem šī te pieredze. Atgādināšu, ka Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija turpina pārbaudi par Jelgavas bērnu sociālās aprūpes centra izvērtētāju konstatēto fizisko un emocionālo vardarbību. Savukārt pašvaldības vadītājs notikušo saist ar vēlēšanu tūmu un saviem dienestiem pilnībā uzticoties. Aikins Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.